Šobrīd mums ir pievienojusies rakstniece un publiciste Marina Kosteņecka. Sveicināti, sakiet, kā jūs lūkojaties uz šiem notikumiem, kurus šodien gaidām notiekam Pārdaugavā? Zinat, es lūkojos ļoti, ļoti pozitīvi, jo uz šo lēmumu mēs gājām visus 30 gadus, un varbūt pat visus arī iepriekšējos gadus. Zinat, tas, kas sācies karš Ukrainā, tas tiešām bija tas lūzuma punkts, kad arī daudzi mani tautieši, krievvalodīgi Latvijas iedzīvotāji, sāka kaut ko saprast par Latvijas okupāciju. Varbūt mēs par mazu visus šos gadus mēģinājam paskaidrot savu attieksmi pret šo pieminekli. Nu, tas ir savu, es domāju, latviešu un lojālo krievu iedzīvotāju, latviešu iedzīvotājus, ja? Lai būtu skaidra bilde tiešām, nu, tiem cilvēkiem, kuriem tur bija kaut kādas uzvaras un savas valsts nozīmīguma simbols. Bet redziet, tā pieminekļa nosaukumā ir tāds atslēgvārds. Tas ir piemineklis padomju Latvijas un Rīgas atbrīvotājiem. Padomju Latvijas, nevis Latvijas republikas atbrīvotājiem. Ja? Tad Latvija bija divas reizes okupēta, gan 40. gan 40. gadā, kad viņa it kā tika atbrīvot no vienas okupācijas, bet otra okupācija bija iestājusies atkal. To vairākumu no krievvalodīgiem Latvijā nespēja ne saprast, ne pieņemt. Viņiem tas ir mātes Krievijas tēls, kas te gaida savus dēlus no kara, bet, nu, es saku, mātes Krievijas tēls ir Krievijā, teiksim, Staļingrādā, mamājos Kurganā, tur arī stāv tas sieviešu tēls, tāds piemineklis milzīgs, jā, un tur savā Krievu zemē, lai viņi gaida tos savus bērnus no, atgriežoties no kara. Mums Latvijā tāds piemineklis ir brāļu kapos, kur māte Latvijā sagaidīja, diemžēl kapos savus kritušos par visām, nu, visos laikos, kuros mēs paspējām vēl tā vēsturiski kaut kā piefiksēt. Un mums ir pašiem piemineklis, kas slavina atbrīvošanu no jebkuras okupācijas un no jebkuras svešās varas, tas ir brīvības piemineklis. Un šīs piemineklis Pārdaugā, tas bija pilnīgs svešs ķermenis Rīgas cirdī, Rīgas centrā, praktiski centrā, jā. Tāpēc es uzskatu, ka šodien ir lielā diena, ka mēs tiekam vaļā no šī pieminekļa un tikai ar vislielāko gandarījumu pieņēmu šo lēmumu. Tiešām šo lēmumu, kuru beigās valdība un Rīgas doma bija pieņēmusi. Jā. Jūsuprāt, kam būtu jānotiek tālāk, jo jūs jau pieminējāt šos cilvēkus, kas dzīvo Latvijā, kas dzīvo mums līdzās un kas, domājams, arī turpinās šeit dzīvot, bet kur jau šo visu raugās pavisam citādi. Ko darīt? Jūs zināt, te ir gan ļoti jāatšķietin tos cilvēks, kuri ir nelojāli un apdraud valsti, tiešām apdraud, ja? Jo, nu, piektās kolonās, teiksim, ideologi. Zināt, es biju ļoti nepatīkami pārsteigt, paskatoties Mamikina TV, ja, kur viņš arī ierakstīja, ka nu, mūsu svētums, tā mātas dēls, kura gaida tos dēlus no kara, mūsu svētums ir nogāsts un mums šodien tā kā iesit pašā sirdī. Jo, zināt, nu, es esmu sen jau vīlusies Mamikins kungā, bet ja viņš ideoloģiski mēģina tā noskaņot to, sabiedrības daļa, kura tā jau nav lojāla Latvijā, ja? Nu, ir jādomā par to, vai Mamikina kungs ir dabūjis savu pilsonību Latvijā, viņš to pilsonību pats nu, nokārtoja, noliekot visus eksāmens un tā tālāk, ja? Bet vai viņš būtu, nu, tie būtu cienījams būt Latvijas republikas pilsonis, ja? Un es domāju, ka arī turpmāk ir jāskatās uz tiem krievu valodīgiem iedzīvotiem Latvijā, kuri protestē, vai tas ir tikai aiz neziņas un vēl neizpratnes, kas, ko nozīmē šis piemineklis un kas ir okupācija no padomju savienības puses. Ja? Un
tiem, kuri pavisam apzināti strādā šeit, kā piekta kolona, es nezinu, vai Kremlis tur apmaksā vai neapmaksā, man nekādu pierādījumu nav, bet man tas pilnīgi nepieņēmams, jo to ideoloģiju populārā kaut kādā tomēr persona šeit mēģina ievest, ja, un es domāju, ka pret tādiem gadījumiem ir jāvēršas ļoti stingri valstī, ja, tā ir mūsu valsts, neviens viņu neaizsargās, kā mēs paši tikai, ja, un es domāju, ka te ir ļoti būt jāatšķietina tālāk, turpmāk, ja, kur ir neizpratni vēl un varbūt nav cilvēki pietiekami izglītot, un kur ir apzināta, ļoti labi apzināta jau nostāja politiska, kas ir vērsta praktiski, diemžēl, pret mūsu valsti. Mēs zinām šo pieminekļu priekšvēsturi. Uzbūvēts 85. Gadā Latvija ir neatkarīga, nu jau atguvusi neatkarību pēc padomju okupācijas, nu jau vairāk nekā 30 gadus, un šāds lēmums, nu, tikai pēc tam, kad mūsu kaimiņvalsts Krievija sāk šo karu Ukrainā tieši pirms pusgada, tagad mēs par šādu soli esam izšķīrušies, esam kļuvuši drosmīgāki? Jūs zināt, nē, tiešām vēsturiski pienāca tā situācija, diemžēl ļoti lielu cenu, smagu cenu par to maksā Ukraina, bet vēsturiski pienāca tas brīdis, kad mēs varējām to atļauties, atcerēsimies, kas notika ar bronzas zaldātu Tallinā, ja, nu kā to bronzas zaldāt nemaz neiznīcina, vienkārši pārcela uz kapiem ar visiem tam mirstīgam atliekam, ka zem tā bronzas zaldāta Tallinas vidū tur guldīta tika, ja, pēc kara. Nu, uz kapiem viss tika pārbēdēt, un kādi bija protesti, nevien protesti, tas bija saplānot, protams, saplānot akciju no Krievijas, ja, un kā varēja tur sacelt, nu, cilvēkus tādiem nemieriem, kādi tur bija, ja, Protams, ka mēs visus šos gadus nevarējam riskēt ar to, ka jauksim to pieminekli tā, ka mēs to šobrīd darām, ja? Un ka nebūs ļoti plaši nemieri nevien no Latvijas iedzīvotāju puses, ja? Bet kas būs provocēti no Krievijas puses. Un nebija droši arī, ka Krievija nu, tik tiešām neievedes šeit savu armiju, lai nu, tos nemierus it kā noslēpt. Nu, lūk, ja, tas sākums Ukrainā, tas kara sākums Ukrainā, tas pielika punktu, jo ļoti daudzi arī no tiem, kas būtu nākuši uz protesta mītiņiem pirms kara sākuma, sāka kaut ko saprast un apgūt. Nu, Ukraina viens, cik Latvijā dzīvo, ja, Un, protams, viņi tagad redz uz savas, diemžēl, dzimtenes rūktās pieredzes, kas mums notika 40. Gadā, kas pie mums notika 44. Gadā, kas pie mums notika 49. Gadā, 41. Gadā, kad tika deportēti cilvēku 49. Var sakot, visu tagad savam acim, tā jaunā paudze, kura ir piedzimusi varbūt jau pēc kara, ne tikai pēc kara, bet arī pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas. Viņam pavisam cits pavērās skats uz vēsturi. Un līdz ar to arī šobrīd nu, nav tik plaši tie, neteiksim, nemieri, bet protesti, jo nevarēs saukt par nemieriem, to dažu desmit cilvēkus ļaustišanas, kas tur sanāca un mēģina protestēt. Ja? Tie nav nemieri, tie tikai individu protesti, nu, kur tiks arī izskatīt individuālā kārtā. Ja? Un es nedomāju, ka visus jāmet vienā grozā, tiešām individuāli jāpiet pie katra, gadījumu un jāatšķietina, kur ir īsts provokators, kas šeit piekto kolonu veido, ja, un kur ir cilvēki, kur vienkārši vēl kaut ko neizprot līdz galam. Paldies jums liels par jūsu stingro viedokli, rakstniece un publicista Marina Kostaņecka, sakot, ka šī diena ir liela diena Latvijā, un mēs tieši raidējā aizvien.